Nu, tā spēja, piemēram, Sigūda diezgan labi to var justies Sigūdā, ka viņi grib visu, viņš grib visu kontrolēt, visas informācijas avotus, visu. Un šāda liela organizācija, kurai daudz biedru un daudz naudas, īsti viņiem īsti nepatīk. Un to varēja redzēt, bija reģionālās attīstības sēde, ja, kur tagad ceļās jautājums par jaunu reģionālo reformu. Un kas bija pirmais? Tas bija pirmais. Ar jūs zinat, jūs nācāt ar paziņojumu, un rezultātā mums uzņēmēji vairs nevar dabūt kredītus, jo bankas uzreiz, neperspektīvās teritorijas, reģionālas reformas, tātad tur ir bīstami dot uzņēmējiem kredīt. To, kā Polija, Lietuva, Īrija, tas, ka bankas var šitā turēt pie rīkles, ja, ka tās arī pašvaldība nopelns tam ir, ka arī viņas varēja parūpēties, lai ir nav alternatīvas. Tur ir problēma. Šodien pašvaldības pārmet varavam, kaut arī paši zinām līdzvainīgs pie šīs situācijas. Es biju uzaicināts salūksni, tur bija nevalstiskā organizācija un uzņēmēja forums par krājumu sabiedrībām. Tur kopā ar mani bija Tirza. Un Tirza pārstāv tipisku Latvijas vidējo krājumu sabiedrību. Es saku, krājumu sabiedrībai jābūt kā pašpalīdzības kasei, kura dod kredītus neaizsargātām kategorijām. Pensionāriem 300-500 eiro, viņi dod 14 kredītus gadā. Viņi saka, un mums nav problēmas. Jums ir problēmas, tāpēc, ka jūs esat visādas muļķības gribat. Mēs strādājam ar programmu Zeltis, nav problēma. Ko vajag, to mēs uz papīra izrēķinām. Ja? Procentu likumu, kādu viņai prasīt, tā viņa arī neatbildē, viņa atbildē diplomātiski. Procentu likums mēs kādas nosakām, tādas ir. Ja? Tādas ļoti daudz, viņi saka, esošā situācija baigi labā, jo viņus atbildība nekādu neuzliek. Un mēs varam pelnīt ļoti labi, saka, ko mēs strādāsim, tā atbildība augs straujāk nekā atdeva mums pašiem personīgā. Un diemžēl, jā, viņi saka, tās ir pašpalīdzības kases, un tā ir pareizā situācija. Jā, bet te arī, man liekas, ir tas, ka, varbūt man nav skaidrs tādā kādā veidā, bet ka mums ir tā kā apvienības tā loma ir arī palīdzēt savest šīs lietas kārtībā un Viņi uzlabot. negrib, viņi negrib to. Tur ir tā nelēma. Es nu pat tāds Jānis Ratkevičs, viņš Bet varbūt viņiem ir jāparāda, ka tas tiešām ir būs Negrib. vieglāk. Arī Nē. Nacionālā apvienība, ja, Ratkevičs. Jā. Viņš ir Rucavā. Rucavā ir tieši tas pats. Ja būs lieli, mēs taču varbūt darbu zaudēsim. Mēs izsniedzam 5, 10 kredītus, mums visus dabūjam atpakaļ, nav problēma, nav tiesas darbi. Mēs nopelnām grāmatvedību, nopelnām to, programma mums nav problēma, dators mums nav problēma, atgūšana mums nav problēma. Ja? Tev taču ir tās, tu visu to mokies, programmu tu mokies, ar datoru mokies, ar speciālistiem tu mokies, Fuktuks tevi Jā, drāž kāda pat. mūsu kā tad dzīve viņi bez palēkā Fuktuku zona. uzraudzības var? Tāpēc, ka Tas Fuktuks ir ļoti labs uztraucās jautājums. par tādiem, kam ir nauda, kam nav naudas, viņš neuztraucās. Viņiem 13 000 ir kapitāls, viņi 13 000 ir aktīvi, Fuktuks ir priecīgs. Ja? Šķilbēniem nav ne datora, nekā, ja? Viņi pārkāp visus likumus, bet viņiem nav noguldījumu. Viss Fuktuks nepārdzīvo. Ja? Un es saku, mums tās prasības ir tādas. Tā lai bija tādas daudzas maziņās. Tās maziņās jau agrāk varēja nodarbināt, tagad viņas nevar nostāties Tas kājā. iespējams. Vēl tas ir nokavēts. Jā. Pasaka, ka saimnieciskais Bet plāns es ir nepamatots un viss. Un ar straupi šito es izgāju cauri, saku, labi, tu negribi, tu paliec maziņš, bet ļauj citiem strādāt. Viņš pēc, nē, kamēr esi maziņš un nav ko salīdzināt, es esmu labs. A, ja būs ko salīdzināt, un tādi blakus lielie aktīvie būs tādi aktīvis blakām, es vairs nebūšu labais ar saviem 24%. Un viss un iestāstu. Kādiem? Kas pa 24%? Nu, viņš to 24% kredītu. Kas tad to tādu ņem? Nu, ņem. Vajag laukos. Patēja viņa kredītu. Vajag. Ja cilvēki ņem pa 100%, tad kredītu pa 24%. Jā. Tā kā viņš saka, tieši kam? Es iedodu vienu kredītu nopelnu tik pat, cik tu iedodams četras. Kāpēc man vajag to tavu variantu? Nu jā, un te ir, manuprāt, jānodala, ka ir, teiksim, ir šo esošo krājaizdevu sabiedrību vadība, ja, kuriem ir jau iestrādāt staciņas un savas intereses, mums jāspēj uzrunāt plašāk domājuši cilvēki, tais pašās teritorijās, kas grib tā kā spert nākamo soli, kur saprot, kad vajag domāt uz priekšu par teritorijas attīstību. Tas, man liekas, ir viens no tādiem mērķiem, ko mēs varam, nu kā apvienība arī izvirzīt tālākā.
Un cēs krājas sabiedrība bija tas pats, bija aktīvs cilvēks, viņš redzēja, ka likumdošana neļauj augt, viņš aizgāja prom, viņa vieta atnāca pensionārs, kurš negrib neko mainīt un darīs visu, lai nekas nemainītos. Viņš negrib, ka tas jaunais cilvēks atnāk apakaļ. Viņš kurš tas jaunais bija, taču ne jau Māris Bērziņš. Māris Bērziņš ir tagad. Tagad. Nu labi, bet tas ir tā. Bet, tur ir tā lieta, ka sistēma rada sekotājus. Un šī kroplā sistēma ir radījuši cilvēks, kur šī sistēmā ir iedzīvojušies. Nu, visu viņam citu nevajag. Jā, cilvēkam ļoti nepatīk pārmaiņas. Jā. Bet es domāju, par to baigi nevajag. Nē, bet tas ir... Nē, tas ir traucēkums, to jārēķinās. Tas ir jārēķinās, bet nu... Tu nebūs tā, tu atnesīs labu ideju, pateiksi, redz, ko ir iespēja, neceri, ka tev uzreiz cels augšā un visāk droši, tad tev nomētās. Jā, bet to nav stāsts, es vienkārši domāju, ka tas ir labi, ka mēs to saprotam, vienkārši mums jāizdomā, ko te viņiem vajag. Jā, princips politika, labi. Tā, ir vēl kāda temata, vai dodam tad vārdu? Es vēl tikai par to tādu kaut kā taktisko pieeju, ka varbūt, ka mēs labāku rezultātu varam panākt, tomēr mēģinot tajās teritorijās, kur nav vēl vispār krājasdarbu sabiedrības, veidot, ka palīdzēt šīs jaunās iniciatīvas grupas atbalstīt, un tas radītu veselīgu kaut kādu konkurenci tām, kas esošās darbojās un kuras stagnē, lai tādā veidā tā kā radītu iekšēju neapmierinātību pārējos, kas ir tajās teritorijās. Man liekas, uzsvars lielāk uz jaunajām, mums jāliek nekā lauks. Jāliek uzsvars uz jauniešiem. Jā, uz jauniešiem un tur mums ir lielākais šķērslis ir vienotā trūkums. Jā. Jo likumdošana ļauj fuktukam visu subjektīvu vērtēt, un mēs varam izdarīt visu, palīdzēt nodibināties vienai, un ar šo pašu dokumentu paketu iesim pie otras, un fuktus pateica, nedara nekam, visu darat no jauna. Un, diemžēl, tā ir problēma pamatā. Ja tu atceries, tad kādus tieši teikt, ka ar fuktu, kur mums nevajag būt krājai dēļ sabiedrībā. Tam nav nozīmes, kam vajadzētu, ir kā ir. Mums ir jaunie ir jādibina, bet tas ir grūts un smags darbs, jo likumdošana ir atļāvusi. Es saku tā, likumdošana ļauj fuktukam imitēt darbu. Neraksti.